No rīta namiņa pagalmā dzirdam jēzga. Verners pārskaities plāta rokas un rāda uz tuvējo bērzu, kur zarā apsēdusies melna vārna, knābī tur plasmas smaisiņu ar mums paredzētajām desām un sieru. Gluži kā pēc budistu mūku labākajām tradīcijām dodos uz tuvējām mājām meklēt, ko ēdam. Mēs taču esam Latgalē. Jau pēc neilga brīža atgriežos ar pilnām rokām lauku labumu. Īstas olas, sviests un biespiens. Alleluja! Ballīti turpinās. Nu kā, bet vārni taču arī cilvēki. Nu jā, nu labi. Nu, vajadzēja viņai kaut ko ēst atstāt. Nu jā, nu tas nebija smuku mūsu pūs. To šēdām. Ieturējuši brokastis ar kājām dodamies uz līdumnieku centru, kur vietējie entuziasti izveidojuši kara muzeju ekspozīciju. Ēriks Paulovs, kurš Cibles novadā ir atbildīgs par turismu infrastruktūras attīstību, izrāda mums trīs ekspozīcijas daļas. Labdien! Labdien! Nu, Ērika, pastāstīsiet kaut ko? Nē, jau iekšā. Labi, labi. Kā šitā vieta no 2004. Gada viņa tā kā, nu, Nu, nav muzejs, ir vēstures liecību krātuve. Nebija nekad tāda doma, ka tad, nu, taisam muzeju pēkšņi kaut kā. Tas tā gadu gaitā, pa maziņam. Man tieši vairāk patīk tā cilvēku izdoma, ko, kā viņi pēc kara tās man tas izmantoja saimniecībā. Šogad arī taps nu, speciāli tam veltīt ekspozīciju, vienkārši vēl nav laiks. Nu, tādas visādas lietas, nu, kā cilvēki pēc tam kā izmantoja tā, to deficīte gados. Ķivers, jā. Jā, tāpat ir arī... Šis te izmantots, nu, bišu saimnieku dūmus tos, lai bitiniekiem. Nē, tā ir vācu gāzmaskas futlāris. Bet, nu, tas ir, nu pārveidots un atrasts pielietojums. Un tāpat arī ar to tanka augšējo daļu, tā zaļā. Viņa atrasta vecā pirtī, bija apakšā ceplis uzmurēts virsū un ūdeni. Vāks bija nost un katlas virsū ūdeni sildīja pirtī. Frontes līnija divreiz te bija, nu, viena upe, otra ir nu, pa mūsu pagastā. 41. Kad uzbruka vācieši un 44. Kad atkāpās. Nu, te jums te tāds nopietnis uzdevums turēt to robežu te? Ir, jā. Jā, te ir arī te pat robežu kontroles punkts, nevis pārējais, bet nu, vienkārši robežu sardzes. Nav pārējais punkts tā kā Grebņevā vai Terehovā. Piebraukt mēs tur varēsim? Tur jāpiestāja pa ceļam pie posteņu, pie robežsardzes tā punkta, un tad jūs droši vien kāds pavadīs. It kā jau problēma, ja visi papīri ir, nav jau problēmas ar robežsargiem. Nu, tas ir viņu darbs to sargāt, un tāda ir tā dzīve pie robežā. Nu, dzīve kā dzīve. Nu, vietējos tas jau mazāk ietekmē. Nu, vietējos, tāpat jau robežsargi arī pazīst vietējos, un nu, lauki. Cik jums te ir līdumniekos iedzīvotāji? Iedzīvotāji, nu, kādi 200 nepilnī varbūt. Nu, jaunieši kā aizbrauc mācīties pēc vidusskolas, tā arī pārsvarā nebrauc atpakaļ. Vajadzētu, ne? Nu, jā, bet tad atkal, nu, nav jau darba vietas, nav jau tā. Nu, atbrauc tie, kam ir savas saimniecības, no vecākiem pārmanto zemnieku saimniecības, tie strādā. Un pats nebrauks projām? Nu, netaisos. Pie Baltinaus, ka tur mums stāstīja, ka tur esot kaut gadījumu, ka tie vietnamieši ienāk ciematā iekšā un prasa, kur tu esot Parīzi, kur atrodoties. Cik jums bija vietnamieši tas skaidrs? Nu, kā, nav jau tā, ka tur katru nedēļu vai, nu, pagājušā vasarā bija pāris reizes bija. Tā, ka pilnīgi viņi tev redzēja, ka viņi te staigā? Nu, nē, nu redzēt, nu viņi bija tur ne tieši centrā te, bet nu, citā tur viņi tādā vienā žagaru kaudzē bija 15 gaboli salīduši. Ar tiem siltuma detektoriem viņi tur atrada. Ēriks iesaka mums apciemot robežu starp posteni, tur pat netālu pie robežā.
Vecā robežsarga māja varētu būt no 90. Gada sākuma, kad tikko tika iezīmētas jaunās valsts robežas. Tagad jau vieta muzejā. Laižam tālāk. Tepat netālu Berezovkā vēl aizvien saimnieko Rimanta Ziedoņa austrumu robežas personāšu Valfrēds Miezītis. Gluži tāpat kā pirms 10 gadiem, Alfrēds turpina audzēt baložus un var stāstīt par tiem no rīta līdz vakaram. Jo, mēs jau paši esam no Rīgas vispār, ja? Mēs mums jau Māris Dītis bija tas mīļākā vieta, kur vienmēr gājām, ko puiši tur tas Kievriņi deva vaļā pa to Māris Dītis, ja? Tieši tā. Tur. Bet agrāk nebija šī tāda moči, ja? Šodien skaties, mopēts lido pa gaisu, ja? Tad ar jau nevarēja palidot, ja? Evolūcija. Bet tur bija interesanti tāpat tās. Jo mums vēl stāv, ja viņa... Šogad ir tieši 25 gadu jubilei, kā mēs esam šeit. Un kā jūs tā izdomājāt? Izdomāju pa brīvu Latviju, principā. Ja? Jo taisam bija neatkarība. Un uz ko mēs gājām tad? Ja? Brīvu Latvijas karoks. Un ka mēs dzīvosim priekš sev sev. Ja? Padomu Savienību, kas viņi sūc visu laiku no mums. A te uzreiz hovu joka. Un tajā brīdī, tad mēs ar sievu domājam, jo šitai, principā, sievu sacā tev mājas. Ja? Tad mēs domājam, un ko mēs paši nemākam naudzināt to bulli. Kaut gan mēs esam pilsētnieki, ja, bet un strādāt priekš sevis un pelnīt naudu, kā saimnieki jau. Un tad mēs atšāvājamies uz šajienu, bet mēs neredzam principā ceļu, uz kurien mēs ejam. Jo tāda lauksaimniecība jau nav Latvijai vajadzīga. Un cik jums ir, Valfrēdi, pašam hektāri? Man ir 24 hektāri šitien. Ko jūs audzējat uz viņiem? Principā man ir drusiņi graudaugi. Un pārējiem man visi pļauj. Priekš savām gotiņām, aitiņām un trušiem. Un... Cik jums aitas ir? 50 galvas. Ja vilks nokož, tad tas diezgan sāpīgi. Kaut vai vienu nokož, ja, tas jau ir sāpīgi. Bet, ja viņš trāpās uz 8, ja, tad ir tā kā ir. Eiropā neesot vilku, un mums arī vajag viņus aizstāvēt. Vai mums vajag tad 1000, ja viņiem nav tur? Ja? Es nesaku, ka vajag visu likvidēt, bet kaut ko vajag turēt savos rāmēs. Mūsu brūnāgos, tā drīz būs tik tiešām tajā nevis Guinness, bet aizsargājumā grāmatā iekšā, tāpēc, ka viņas nav vairāk. Un galu, tā tas ir tomēr mūsu Latvijas govs, ja? Ar ko tam mums ar ko mēs varam atšķirties no cita? Jums pašam ir vēl brūnās? Man tikai brūnās. Šitien te man ir tikai pasta baloži, tie sporta baloži, kurus jātrenē ir. Vedot projām, ja, viņš atgriežas atpakaļ uz mājām. 1000 kilometru viņš skrien mājās. 1000 kilometru? Jā. Ne jau viss atskrien mājās, ja. Un arī tajā ceļā ir visādi šķēršļi, ja. Tad ir kaut kādi sniegputeņi un nezinu, kas vēl tur, un vēji un banagi. Es viņus arī vairāk paņēmu tikai tāpēc, kad... Ir kāziniekiem daudz pieprasījums, ja? Šitien katrs kapēciņi arī kaut kur. Es arī cilvēkam kaut ko priekam daru. Cik tad jums kopā aitē baloži? Pār pa 200. Pie šitā viss ir diezgan stingri jāpiestrādā. Ja viņš ir pāvasta balods, ja, tad viņam jābūt ar to arī sapārotam. Ja viņi ir Rīgas mellas, tad viņam ar to arī jābūt kopā. Tīrs hobijs. Mamma ar tēvu viņu visu laiku baro. Ar muti, ja? Ja viņš ir foršs kvalitatīvs širni, ja, un vecāk pamet barot, tad es pats baroju. Paņem graudz mutē, jutā tie knābi, ar mēli viņam stumu mutē iekšā, un viņš drāga. Pēc tam, kad viņš jau izauga, viņš jau liels ir, kad gāja tur augšā tur būda, tad viņš uz pleci jau pats jau knābi mutē vada ēst. Un pēc tam, kad vārnāks viņu nosied zemē, tad žēl paliek. Ja. Bet izbarot cilvēku, vārnāks viņu paņem noēm. Jā, es tev to pašu interesantāko paņemšu. Viņš ir dekoratīvs putns, viņš jau nav lidotājs, bet man jau patīk tie lidotāji vajag. Stāv mierīgs, pozē. Bet super, vai ne viņam tā frizūra visas meitenēm, kad es atbraucu šitien, es saku, mēs saskatās, kādas jums jāuztaisi frizūras, kur tādu vēl varēs redzēt. Šitos te, kas ir lidotāji, tos jau šitā te nevar paņemt, tos jāturi riktīgi ciet. Laidē zemē.
Un te es vērtēju viņu lidojumu. Jo viņam ir gaisā vēl ir skaisti jālidoja. O, paskatās, ot, kā viņš kūliņosies te. O, šitā te, ot, mēs dzenam, ja, Rīgā, un tad kaimiņš uzdzen. Un tad, kad tik var kādu noķert, ja, no otra. Re, ko viņš, ot, melnais, ot, šitas te, re, kā viņš iet. Ja? Hop, viņš kūliņus met augšā. Jo viņam jau katrai šinē jau savs lidojums ir. O, redzi kādām cilpām? Rīgā visu laiku ot, šitā dzenā. Viens dzenā, otra dzenā. Ot, vēju, es gaidu vēju no tavas puses. Ot, šitie tie pārnāk pie manas, ka pārnāk pāri manai būdē. Un tad es visu laiku savējos priekšā ceļu, lai viņš nevar tikt pāri. Un tad, ja viņš nokrīt, oh, tad ir laiba. Un tad ir, es kāpju, kāpju augšā, un kā viņš ir baigi uzmanīgi, ja teiksim, viņš tur sēž, un tad tā, iedzen viņu iekšā šito te, hapstiet, un tas jau ir mans. A, ja viņš, teiksim, tiek līdz šeienai un paceļās un aizlido, nu tad, tad ir sveiki gauja. Ja tev vairāk nedzenā neviens viņus, un, nu tad nav vairāk tas tik interesanti. Pie posteņa mūs aptur laipni robežsardze un pārbauda atļaujas, kā arī apvaicājas par braucienu mērķi. Vienojamies, ka publicējot materiālus, īsto vārdu un seju neuzrādīsim, jo tāda ir noteikuma. Pieņemsim, ka viņas vārds ir Zane. Viņa mums pastāsta par dienestu Krievijas pierobežā, sadzīvu un robežsargu misiju, ņemot vērā sarežģīto ģeopolitisko situāciju. Zane virsdienestā atrodas jau 15 gadus. Savu izvēlu nenožēlo un priecājas par katru dienu, ko šeit pavada. Svaigs gaiss, drīz būs ogas, sēnes. Ā, jums farši, jums nenolasa ogas sēnes no konkurences. Jā. Jūs pati no šīs puses esat? Es vispār no Rīgas esmu. Latgaliski es nerunāju. Varu klausīties, es varu saprast, bet pati nē. Man tāda cieta valoda, tāda pareizā latviešu valoda. Strādājat tā kā šeit un braukājat uz Rīgu, jā? Pie vecākiem ciemos, jā. Faktiski tagad dzīvoju Lucā. Un tad jums tā kā mājiņu darbs ir, jā? Mājiņu darbs. Kāda jums dienas pakāpe ir? Virsleitnante. Un kad jūs būsiet kapteinis? Nu, godīgi sakot, jau varēja būt kapteini gadu 8 atpakaļ. Vienkārši bet ir kapteini, ne? Vai kapteinis? Nē, kapteini, ne. Aha. Vienkārši, lai dabūtu to pakāpi, vajag amatu citu meklēt, augstāku amatu. Bet es negribu. Man patīk mājiņu darbs, līdz ar to sēžu šeit, tā teiksim. Pastāv iespēja, ka jūs norotēs kaut kur uz citu robežu punktu ar laiku? Protams. Jūs visu laiku tikai rotē? Dienesti interesēs, mani var rotēt praktiski pa Latviju. Visu kaut kur. Dienesti interesēs. Bet šis ir tikai jūs pagaidām vienīgais punkts, kas ir bijis? Es strādāju lidostā gadu vienu. Vēl pēc vod skolas beigšanas es aizbraucu uz Rīgu atpakaļ. Tad tur gadiņu pastrādāju lidostā un tad aizgāju uz virsniekiem mācīties uz Rēzekni. Tad es jau uz Latgali pārvācos. Nu, tā, tas nu, salīdzinoši. Kur vairāk patīk? Lidostā vai tev uz robežas? Nu, nevar salīdzināt. Pavisam atšķirīgs darbs. Tad, kad es biju tā kā saka, jauna, ja, meitene, man gribējās to kustību, cilvēku pūlis, ja, tur populāri cilvēki ceļot, vari tur un parunāt angliski un, nu, interesanti. Jūs paši saprotat lidostā. Tur ir, kā es saucu, dvižuha. Es kā ģimenes cilvēks ar tagad, man vairs negribās tās dvižuhas nostrādāju, es aizbraucu uz mājām. Man mājas darbi tādi. Es vēl kā robežsargu korī dziedu. Mums bija pat turnē ar NBS orkestri pa Latgali. Lidos tā, es saku, paši saprotu. Dvižuha. Kāda robežsargu korī ir mīļākā dziesma? Mūsu himna. Kāda tā ir? Mums ir sava robežsargu himna. Varat uzdziedāt? Nu, tur tā ir pāri gadsimtiem, aust jauna diena. Pāri plašumiem, vēl tevi redzu es, stipra kā dēls, skaista kā meita, pāri gadsimtiem iet. Robežām dzīvi.